Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs ieklausīsimies lasījumā, kas ir šai dienai paredzētais evaņģēlija teksts pēc mūsu baznīcas kārtības. Un tie ir vārdi no Mateja evaņģēlija 13. Nodaļas, kur sākot ar 24. Pantu tā mēs lasam. Viņš tiem stāstīja vēl kādu līdzību. Debesu valstība ir līdzīga cilvēkam, kas labu sēklu iesēja savā tīrumā. Bet, kad ļaudis gulēja, atnāca viņa ienaidnieks un iesēja nezāli starp kviešiem un aizgāja. Kad izauga labība un vārpās brieda graudi, kļuva redzamas arī nezāles. Namsaimnieka kalpi atnāca pie viņa un teica, kungs, vai tu tīrumu neapsēji ar labu sēklu, no kurienes gan tur nezāles? Viņš tiem atbildēja, tas ir ienaidnieka darbs. Tad kalpi viņam jautāja, vai tu gribi, lai ejam tās izravēt? Viņš tiem atbildēja, nē, ka nezāles ravēdami jūs neizraujat līdzi arī kviešus. Ļaujiet abiem augt kopā līdz pļaujai. Un pļaujas laikā es teikšu pļāvējiem, savāciet vispirms nezāles un sasieniet tās kūlīšos sadedzināšanai, bet kviešus savāciet manos šķūņos. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūsu, tos pārdomājot. Dod mums savas svētā gara klātbūtni, ka varam dzirdēt, uzņemt sevi un dzīvot saskaņā ar to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Jēzus līdzība nolūks ir mums paskaidrot jeb ilustrēt Dieva darbību, kā izpaužas Dieva valdīšana. Un līdz ar to, kāpēc pasaulē notiek tas, kas notiek, un kā mums pret to attiekties? Tie ir jautājumi, kas ir bijuši aktuāli ticīgu cilvēku domās un sirdīs visos laikmetos. Un vismaz pāris no tādiem īpaši bieži uzdotiem jautājumiem parādās arī šajā tikko dzirdētajā nelielajā Jēzus līdzībā. Jo tā saturu mēs varētu izsacīt kā zināmu pretstatījumu starp cilvēku jautājumiem un Dieva jautājumiem. Varbūt tieši tāpēc mums kādreiz ir tik grūti Dieva darbu saprast, ka mums un Dievam ir atšķirīgi jautājumi. Atšķirīgs tas, kas kuram liekas svarīgākais. Cilvēku jautājumi ir divi. Vispirms jau, no kurienes ļaunums? Kā tas gadījās, ka tīrumā, kuru saimnieks ir apsējis ar labu sēklu, ir parādījušās arī nezāles? Zīmīgi kalpi ir kādā brīdī acimredzot gulējuši, bijuši nevērīgi, citiem vārdiem. Un tad kādā brīdī viņi pēkšņi pamostas no savas nevērības, skatās sev apkārt un ar pārsteigumu konstatē, ka pasaulē notiek lietas, kuras man nepatīk. Un tad ir viens no cilvēka jautājumiem, kāpēc pasaulē ļaunums? Kas pie tā vainīgs? Kas ir autors? Kas ir atbildīgs par šīm problēmām, kuras mēs redzam sev visapkārt? Tas ir viens ļoti raksturīgs cilvēka jautājumu loks. Un otrs tam ļoti līdzīgs un ar to saistīts jautājums ir, kā mums ļaunumu izskaust vai izravēt. Jo līdzības teksts ļauj mums nojaust, ka saimnieka kalpi ir vairāk nekā gatavi patiešām doties šajā neiespējamajā misijā un censties izravēt veselu kviešu lauku. Viņu jautājums,
Vai tu gribi, lai mēs izravējam šīs nezāles? Oriģināla tekstā vairāk skan kā tāds apgalvojums, kad viņi saka, mēs iesim un izravēsim, ja? Tu piekrīti. Jā, kāpēc pasaulē ir ļaunums? Kurš pie tā ir atbildīgs? Un kā mums to izravēt? Tie ir ļoti tipiski cilvēki jautājumi. Un iepratī tam, lauka saimniekam, kā Jēzus to skaidri norāda, viņa uzmanības centrā ir pavisam cits jautājums. Viņa jautājums ir, kā saglabāt ikvienu kviešu graudu, lai tas lieki neaiziet bojā. Jā, visādu nezāļu ravētāju nekad nav trūcis, arī Jēzus laikā un arī mūsdienās. Nelaime tikai ir tā, ka ne visos gadījumos cilvēku viedokļi par to, kas tieši ir nezāles un kas ir vērtīgie kvieši, sakrīt. Un tad viens ravē to, kas otram ir kvieši, bet cits cenšas izraut ar saknēm to, ko cits ir rūpīgi stādījis. Tāpēc nama saimniekam ir pilnīga taisnība. Ja vien viņš palaistu savus dedzīgos kalpus un ļautu tiem ravēt un tīrīt kviešu lauku, tur viss tiktu izraustīts un sabradāts, bez jebkāda labuma un jebkādas īstas jēgas. Pie tam ir svarīgi ieraudzīt, ka nama saimnieks tiek atvēlots kā modrs, ar tādu ļoti skaidru skatu apveltīts. Nevēlēšanās ļaut ravēt, viņa gadījumā nav kādas vienaldzības vai slinkuma izpausma. Atšķirībā no kalpiem viņš zina nezāles izcelsmes iemeslus. Viņš ir bijis nomodā, viņš ir redzējis, kā viss sākas. Un ziniet, varbūt tieši tāpēc Dievs kādreiz ir priekš mums cilvēkiem nesaprotami iecietīgs, pret cilvēku kļūdām un grēku. Jo atšķirībā no mums, Dievs redz visu cilvēku dzīvi. Kāpēc viņš ir nonācis tur, kur viņš ir, kamēr mēs redzam tikai rezultātu? Nu jā, bet saimnieks arī šīs Jēzus līdzības beigās saka, ka pļaujas laikā nezāles tiks nošķirtas no kviešiem. Graudi tiks sakrāti šķūņos, nezāle izmantot iekuram. Saimnieks nav akls. Viņš redz atšķirību starp nezālēm un kviešiem. Taču viņam ir kāda īpaša gudrība. Viņam ir kāda neparasta pieeja šai lietai. Un tieši to Jēzus ar šo līdzību izceļ mūsu priekšā. Laikmetā, kas toreiz nepazina modernos ieročus un izsmalcinātas tehnoloģijas cīņai ar teroristiem un kaujiniekiem un visādiem citiem ļauniem cilvēkiem otrā pasaules galā. Pasaule, kura nepazina herbicīdus un pesticīdus, ar kuriem varētu miglot laukus un pamanīties mūsuprāt izskaus to, kas ir kaitīgs un nepareizs. Tā laikā šī Jēzus līdzība likās ļoti skaidra un loģiska. Viņš it kā retoriski mums jautā, ka tad, kad mēs, piemēram, audzējam var labību, mēs taču nebradājam pa lauku cenšoties kaut ko izravēt. Mēs paļaujamies uz dabiskiem procesiem, un tad, kad būs pienācis laiks ievākt ražu, tad visa gudrība būs tajā, kāpēc iespējas prātīgi izmantot visu, kas uz lauka ir izaudzis. To ir svarīgi mums ieraudzīt. Tajā sausajā, visnotaļ sausajā klimatā, kuru Jēzus pazina, arī nezāle ir ļoti labi izmantojama, tikai tās pielietojums ir atšķirīgs. Un tāpēc prātīgs saimnieks nevis dodas ravēt laukus, vadoties no kādiem teoretiskiem un iluzoriem ētikas vai estētikas uzstādījumiem, kas ir labi un kam pienāktos manā laukā augt un ko es šobrīd tur negribētu redzēt, bet viņš ļauj dabiskam procesam notikt. Un pēc tam viņš domā, ko iesākt ar rezultātu, kā izmanto to, ko zeme viņam ir sagādājusi.
Šo līdzību Jēzus tad izmanto, lai runātu par Dieva darbību. Tie, kas cenšas iznīcināt cilvēkus, ļaunos cilvēkus, uzskatot, ka tas ir veids, kā samazināt ļaunuma klātbūtni pasaulē, nesaprot nedz ļaunuma būtību, nedz arī Dieva darbu un gudrību. Jo tik bieži ļaunumu ravēdami tie iznīcina visu. Un tieši tā ir šīs līdzības traģika, no kā viņi mūs brīdina. Jo ravējot, tiek samīcīti un izrauti arī graudi. Arī nezāli, bet arī graudi. Tātad iznīcināts tiek viss, gan labais, gan ļaunais. Un vienīgais Dieva jautājums ir, tā vietā, kā dot visu nepieciešamo, lai kviešu grauds varētu nobriest savā vārpā. Viņa jautājums ir nevis, ko iznīcināt, bet ko un kā atbalstīt. Kā spēt stiprināt to, kas ir labs. Jo zemei šajā līdzībā pietiek spēka visam. Un gudrība ir tajā, ka visam izaugušajam tiek piemeklēts pielietojums un sava vieta nākotnē. Nevis, ka viss tiek iznīcināts, vēloties pilnīgu skaistumu jau no paša sākuma, bet tad, kad viss ir noslēdzies, tad viss iegūst savu vietu. Un vēlreiz es gribu uzsvērt, Dievs redz atšķirības cilvēku starpā. Tad šīm atšķirībām pretī, Viņš liek nevis aicinājumu ravēt un iznīcināt, bet viņš vēstī par ļoti dažādu nākotni, kuru tad cilvēks iemanto. Bet pat arī ienaidnieks sētā sēkla, izaugusi par kuplu nežāļu ražu, saimnieka pacietības un gudrības dēļ kļūst par siltumu un gaismu dodošiem kurināmā kulīšiem. Viņa krājumos. Tas ir šīs līdzības ģeniālais atklājums. Pat arī šīs nezāles saimnieks savāc un viss beigu beigās kalpo viņam. Gribot vai negribot? Cik mēs varam nojaust, Jēzus dažādos veidos saviem mācekļiem mācīja tieši šo nesatricināmo pārliecību un paļāvību uz Dieva darbiem. Mēs vienmēr visu vērtējam pēc šī mirkļa, kurā mēs esam. Kas ir skaists, kas ir neglīts, kas ir labs, kas ir ļauns. Un mēs gribam tūlīt un tagad, lai viss ir skaists un viss ir labs. Bet Dievs redz dziļāk un skaidrāk. Un ja vien mēs spētu pietuvoties viņa skatījumam, arī mēs varētu iegūt priekš sevis kaut ko no tās mierīgās, nosvērtās pārliecības, kuru mēs tik spilgt ieraugām šajā attēlotajā saimniekā. Viņš neskrien kā sadedzis, cenšoties visu mainīt. Viņš raugās ar atvērtām acīm. Un tieši tāpēc viņš saredz iespējas un vajadzīgo turpinājumu it visā, kas notiek. Jā, no Dieva rokas, pat gribēdams neviens tā īsti nevar aizbēgt. Un šķiet tas ir tas, par ko arī apustuls Pāvils runāja lasījumā, sacīdams, ka tiem, kas mīl Dievu, viss nāk par labu. Ne viss ir labs, bet beigu beigās viss kalpo labam mērķim. Un tās ir vienas ļoti labas ziņas mums, vai ne? Pirmkārt jau tas, ka Dievs ir pacietīgs un lēnprātīgs. Viņš dod laiku, viņš ļauj mums nodzīvot šo dzīvi. Un beigu tiesa, pļaujas laikā, tāpat nav kāda gara izskaidrošanās vai strīds par atsevišķiem mūsu darbiem vai nedarbiem. Nē, nē, es tomēr biju kviesis, nevis nezāle, nē. Tur beigās vienkārši atklājas mūsu būtība, par ko tad mēs dzīves laikā esam izveidojušies. Un attiecīgi tāds ir mūsu turpinājums, un tāds ir veids, kā mēs turpinam savam radītājam kalpot. Ja kāds vēlas, viņš var tiekties būt starp kviešu graudiem.
Dzīvo tādu dzīvi, kuras dēļ vispār šis lauks tika ierīkots un apsēts, un kāpēc to apspīd saule un tajā līs lietus. Bet, ja kāds to nevēlas, viņš spēj visu savu dzīvi nodzīvot, paliekot egoistiski noslēgts sevī. Un nesot nevis graudus citiem, bet to vien darot, kā kaisot savas nezāles pūkas vējā. Tā ir mūsu izvēle. Te gan ir svarīgi nepārprast vēl vienu aspektu. Līdzība ir tā būvēta, ka cilvēka tēlu mēs varam saskatīt gan šajā nezālē un kviešos, gan arī tajos kalpos, kas vēlas lauku ravēt. To mums ir svarīgi pieminēt tāpēc, ka saimnieks gan aizliedz lauku ravēt, taču, kā jūs zinat, uz lauka jau vienalga notiek cīņa starp kviešiem un nezālēm. Tātad runa nav par to, ka mums vajadzētu ļaunumam neierobežot vienkārši padoties. Jēzus runā par ko citu. Viņš aizliedz mums ļaunajam pretoties ar vēl ļaunākiem līdzekļiem. Tā bieži vien cilvēki dara. Viņi dusmojas un cenšas ar dusmām tikt vaļā no ļaunuma. Taču tas nav iespējams. Un tā vietā Jēzus saka, uzvari ļaunu ar labu. Un tas ir, kas notiek uz šī lauka. Kas notiek tā, ka saimnieka sētie kvieši iesakņojas un viņi spēcīgi aug. Un ja viņi aug, tad ar to vien viņi pārspēja daudzas nezāles, kas ir sev apkārt. Tā ir tā cīņa. Nevis ravēt tos citus un šķirot, bet būt tam, ko Dievs tevi aicina būt. Stiprini to, kas ir labs, un tas būs tas veids, kā tu mainīsi līdzsvaru tai virzienā, kas tev liekas vēlams. Bet nesāc bradāt, nesāc raut, jo tad visticamāk, tu vienkārši kļūdīsies. Un šī kopējā līdzības noskaņa ir ļoti nozīmīga. Dievs tā visu ir iekārtojis, ka pasaulē spēj augt dažādas lietas. Gan labas, gan ļaunas. Un pār labām un ļaunām Dievs liek spīdēt saulē un lietumlīt. Un vienīgais veids, kā mēs varam neķerties pie ieročiem tiešā un pārnestā nozīmē, ir tieši šis. Ja mēs dzīvojam savu dzīvi un mēs paļaujamies uz saimnieka gudrību, kas ir daudz pārāk par mūsējo. Mēs dzīvojam un saprotam, mūsu uzdevums nav šķirot, mūsu uzdevums nav ravēt, vēl jau vairāk citus. Mūsu uzdevums ir dzīt dziļas saknes un būt tādiem cilvēkiem, kādus Dievs mūs grib radīt. Un tad mēs zinām, ka pienākot īstajam brīdim viss nostāsies savās vietās. Un mēs redzēsim, to Jēzus grib mums sacīt, mēs redzēsim, ka viss, ko ienaidnieks ir darījis, arī tas beigu beigās ir nācis par labu. Jo izrādās, ka lielākā māksla ir atrast visam notiekošajam jēgu, nevis censties visu pārmainīt un pielāgot savai ierobežotajai izpratnē. Dzīve paļāvībā. Viss, kas notiek, nav bez jēgas. Šobrīd viss izskatās vienā veidā, bet visam, pilnīgi visam, ik vienam cilvēkam, ik vienai lietai, kas šobrīd pasaulē notiek, reiz būs sava loma Dieva nākotnē. Tā ir gudrība, ne mūsu, bet lauka saimnieka gudrība, kura vienīgā dod mums mieru un kura sakārto mūsu pasauli un ļauj mums tajā dzīvot. Āmen.